Man padusē aug kociņš, pa kociņu kāpj jociņš. Grib zināt mūsu dakteris, cik augstu jociņš uzkāpis. Viņš zāles dos, lai rīt no koka jociņš krīt. To termometrā redzēs drīz, cik zemu jociņš nokritīs. Es stingri turu kociņu ar palaidnīgo jociņu, kas augstu kāpj, var zemu krist, bet termometrs nesaplīst. Līze, analīze. Atklāsim to, ka tie dzējoļi ir domāti, lai iedrošinātu bērnus, ka slimnīcā, ja viņiem nāksies tur nokļūt, nebūs tik traki un visu varēs normāli izturēt un paciest. Līze, analīze. Līze, analīze, burvju brilles valkā. Visi ārsti Līzi lūdz, lai nāk viņiem talkā. Slēpjas kaites viltīgās, slimības un bēdas. Līze asins pilītē pamana to pēdas. Un pa pēdām ārsti nāk, kaites velk no migas. Bērnus viņi izārstē, aizdzen ļaunās ligas. Līze, analīze, es tev roku sniegšu. Ne no tevis baidīšos, ne es skaļi kliekšu. Paula kauls. Man kāju rāda Pauls, kam salūzis viens kauls, vai pedāļus var mīt, ja kaulam vajag dzīt. Pauls nevar skriet un braukt, jo kaulam vajag augt. Pauls gultā sēž un dzied par to, kā viņam iet. Negribu ģipsi, man patīk čipsi, bet nelīdz čipsi, man vajag ģipsi. Negribu kruķi, man patīk skuķi, bet nelīdz skuķi, man vajag kruķi. Negribu gaidīt, man patīk skraidīt, bet nevar skraidīt, man vajag gaidīt, jo esmu Pauls, kam lūzis kauls. Es jums izlasīšu vienu dzejoli, par kuru man daži draugi izteica aizdomas, vai vajadzētu bērniem šādus dzejojus rakstīt. Dzejolis sauc pirms operācijas, un tā lietušķais mērķis ir sagatavot bērnu domā, ka viņš aizmigs narkozē. Lāci, paliec gultiņā, nebaidies un gaidi. Lasi manu grāmatu, bildes šķir un smaidi. Kamēr sāksi žāvāties, pogu acis vērsi, sapnī medu ēdīsi, ogas grozā bērsi. Tikmēr mani aizvedīs riteņgulta naska, istabā, kur lampas spīd, ārsti valkā maskas. Nebūšu es nobijies, Lāci, tu jau zini. Mani miega māsiņa tūlīt aizmidzinās. Sapnī abi satikties, sarunāsim cieši, tajā meža pļaviņā, kur tu ogotiesi. Dzēguzi mēs dzirdēsim, vācelītes pīsim, varbūt miega māsiņai puķes salasīsim. Kad no zāļu miedziņa atkal pamodīšos, es uz savu Lāci tūlīt paskatīšos. Vēl viens tāds, kas ir jau atgriešanās mājās pēc slimošanas, tad, kad tas bērns ir tiešām vesels un atkal no slimības gultas atgriezies normālajā dzīvē. Gudrais dakteris. Es velku mammas halātu, lai arī balts tas nav. Man pašam sava māsiņa, kam 5 gadi jau. Es šodien esmu dakteris, kas pieri gudri rauc, kas pazīst visas slimības un zina, kā tās sauc. Pa pļavu lēkā gripa, un tā ir balta ļipa, bet dīķa malā masalas, pa ziemu ledūs asala. Ar garu mīkstu ķepu pēc desas sniedzas klepus. Pa ceļu iesnas skraida, tās rej un bērnus baida. Es esmu gudrais dakteris, kas pieri grumbās rauc, kas pazīst visas slimības un zina, kā tās sauc, bet netic mazā māsiņa un smej kā kutināta un visu pati izskaidro pēc sava dumjā prāta. Pa pļavu lēkā zaķis, pēc desas sniedzas kaķis, bet dīķī varde gaida un suns pa ceļu skraida. Es mokos jau vairākus gadus ar tādu varanu lielu, apjomīgu ieceri. Latviešu alfabetā ir pārāk daudz burtu, un es kaut kā iesāku tos diegu burtus rakstīt, tā es viņus rakstu, bet ir daži jauni, un tos es jums šodien izlasīšu. Alfabēts kaut kā, protams, vienmēr ir pievilinājis dzejniekus. Tā ir mūsu lineāra alfabētiskā domāšana, protams. Ogļu tango. Ver Oskars osta plaši molus kavas, lai iebrauc loči,
Kuģi atved kravas, viņš cauru dienu lokā stumj un rok, līdz noriet saule, beidzot darbi plok. Gar dokiem gurdi vīri aiziet smejot, bet Oskars osta dodas krogā dejot. Jo viņam patīk tango, cigārs dārgs un Olgas ogles ugunīgais svārks. Viņš dejo tango, kuģi tumsā slīd, un Olga ogle viņa rokās spīd. Maija vidū Montpellier. Maija vidū Montpellier meistars Matīs Smulinē iemīlējās Marķīzē Matildē Demežģīnē. Meistars Matīs Smulinē maigi matu saķemmē, knipelē un makramē, mīlestību tamborē. Broderīva Rišeljē velti Matīs Smulinē, meistarību demonstrē Maija vidū Montpellier. Nemīl viņu grāfiene Matilde Demežģīne, muzicē un meditē, mielojas ar Montpensier. Ravēslēdzēja mūžs. Kaut kā man Kristovski atgādina, es tā nebiju domājis, bet... Roberts Ravēslēdzējs skrien, šurpu turpu švirkst ar vien, draugi radi liek tam skriet, rauj to vaļā, rauj to ciet. Krustmāmiņa raita roka, rītos krustdēliņu moka, rosās nervozē un sarkst, reizē salst un reizē karst. Roberto aiz rokas ķer 3 reiz katru jaku ver, te tā dreb un te tā svīst, Roberts pārraujas un plīst. Guļ kā remontējams krāms, Ravēslēdzējs garš un rāms, radi draugi rimstas skriet, sēro, spriež, cik grūti iet. Kas tur rājas, kas tur draud, kas par visiem trakāk raud? Pirkstā dur un brēc, uj, uj, raita roka pogušuj. Pats beidzamais, es šausmīgi priecājos, ka Pēteris ir šodien atbraucis, proti Pēteris Brūvers, jo sen ar viņu kopā nav būts un nav lasīts, nav, var teikt, uzdziedāts un uzdancots dzejoļos. Un tāpēc šis būs tev tāds speciāls sveiciens, Pēteri, kas saucās Ģengi Pengi, Rīgas ģindeņa ziņde. Tumšā rudens naktī ļaudis nenoģied, kas par Rīgas ģildi ērģelē un dzied. Kas par Rīgas bruģi vāģos trauc, ģindeņi uz dančiem ziņģēdami brauc. Ģitāras un bungas, armonikas kviec, ģērb kaut cauras bikses, mājās nepaliec. Dziedātājiem mutē, zobi jautri klab, ģimnāzisti lēkā, tā lai kauli grab, bet melnā kleitā bālu ģīmi raud kā žēla stīga. Tieva gara ģimnāziste Ģerānija ģīga. Ģindenīts ar naģenīti braši paceļ balsi, ģimnāzisti Ģerāniju lūdz uz pirmo valsi. Un griež reibonis, ģīboni, uhcacā, hop! Griež ģībonis, reiboni, uhcacā, stop! Bet ģindenis vecais, kam ceļgalos ģikts, vēl grabēdams griežas un griežas kā likts. Ģengi, pengi, ģenģeriski vien, ģengi, pengi, stenderē viņš skrien. Ģengi, pengi, kāju ģipsī liek, kā no ģindeņa dančiem, lai nu mājā tiek. Mūkat sīkās reņģes, nāk no dzelmes sams, nočīgs durvju eņģes. Nodrab ģildes nams, knaģu pirkstos cietos, sagrābts elkonis, uzlūdz ģenerālis, ģederts ģerbonis. Ģengi, pengi, ģenģeriski vien, ģengi, pengi, stenderē viņš skrien, ģengi, pengi, kāju ģipsī liek, kā no ģindeņa dančiem, lai nu mājā tiek. Mājās, kur pie sienas grezna ģīmetne, ģenerāli gaida visa ģimene. Galdā veģi saldi, gardi kliņģeri, gultā sēž un smaida 6 ģindeņi.